Re, viss ēters ir te! Tukumā šodien atklāta mehāniskā riepu pārstrādes rūpnīca, kurā gadā granulās pārstrādās apmēram pusi no visām Latvijā nolietotajām riepām. Jau līdz šī reģenerācijas jauda Latvijā teorētiski bijusi pietiekam, tomēr realitātē riepu uzkrājumi pārsniedz 100 000 tonnu. Tiek gaidīts, ka jaunais pārstrādes tirgus spēlētājs šos uzkrājumus spēšot likvidēt un turpina Zemgales televīzija. Pēc atkrituma apsaimniekošanas līguma beigām Tukuma novadā uzņēmums Eko Baltija Vide, investējot 2,6 miljonus eiro pielietojumu teritorijai un transportam redz, izveidojot riepu mehāniskās pārstrādes rūpnīcu. Jaunajā rūpnīcā nolietotās riepas vispirms tiek sasmalcinātas, tad atdalītas no metāla un kokvilnas līdz beidzot pārvērstas granulās. Granulas sastāda vairāk nekā 80% pēc svara no visu. Ja, tā kā 1 kg iekšā, 800 gramu ārā. Tā kā diezgan daudz un principā no šiem trīs produktiem atkritumos no riepas aiziet tikai tas, kas ir netīrumi, kas bija aplikuši ap riepu. Sākotnēji plānots pārstrādāt 6,5 tūkstošu tonu riepu gadā, bet apjomu tikšot palielināt līdz 10 tūkstošiem tonu. 10 tūkstoši būs aptuveni puse no visa tā, ko Latvija gada laikā ražo. Nu, kas rodās uz ceļiem. Ja? Jautājums, vai to pagaidām šobrīd savāds, diemžēl nē, tāpēc mēs arī saprotam, ka šobrīd tā pieeja visām šīm tonnām nav, bet mēs esam pārliecināti, ka sasniegsim. Nolietoto riepu aprits cikls ir viena no problēmām, kas vairo gan nelegālās izgāstuves, gan uzkrājumus atkritumu poligonos. Pēc varam veiktā pētījuma, pašlaik Latvijā nolietoto riepu uzkrātais apjoms ir ap 105 tūkstošiem tonnu. Šī lieta bija tāda, ka viņa bija samērā haotiska pirms tam. Un cilvēki, pareizāk sakot, tās kompānijas, kas arī godprātīgi nodeva šīs riepas, ja, nu, mums tālāk viņas krājās šai poligonā. Savā ziņā tai būtu jāiet caur tiem, kas tirgo, caur tiem, kas montē šīs riepas un tur vajadzētu nodot. Atšķībā no Igaunijas, kur riepu pārstrādes ražotnes neesot Latvijā, jau līdz šim strādāja mehāniskā riepu pārstrādes rūpnīca Jaunjelgavā un vairākas mazās Pirulīzes rūpnīcas un reģenerācijas jauda vismaz teorētiski bijusi pietiekama. Tomēr faktiski tie spēlētāji nav spējuši strādāt ar šīm pilnajām jaudām, un tāpēc tādam nozīmīgam spēlētājam ar pieredzi atkrituma apsaimniekošanas jomā uzsāko darbību šajā pārstrādes jomā, un tas ir ļoti būtiski visai mūsu sistēmai, lai arī mēs tālāk jau politiku, arī, kas tiek veidot šajā riepu apsaimniekošanas jomā, varētu rēķināties ar to, ka ir tiešām iespēja reģenerēt šeit uz vietas, izsakot procesu un pārliecināties, ka riepas tiek pārstrādāt. Nepieciešamības gadījumā jauno riepu pārstrādes rūpnīcu dažu dienu laikā gan daļēji, gan pilnībā iespējams pārvietot tuvāk izeju materiāliem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.